Re! Viss ēters ir te! Pjončenas spēļu 4. Vietas ieguvējs ātrslidotājs Haralds Silovs saņēmis ielūgumu piedalīties Pekinas olimpiskajās spēlēs, un šobrīd esam ar Haraldu sazinājušies. Labrīt, Vācijā! Labrīt, Reini! Apsveicu ar tikšanu uz 4. Olimpiādu. Varbūt salīdzinu tās iepriekšējās reizes. Šī bija tā trakākā, gan gaidīšana, gan nervozākā. Jā, šī vispār, man liekas, ka viss tā kvalifikācijas process, gan tā gaidīšana un to, cik labi šis viss nāca. Jā, no visām olimpiādām noteikti, laikam, visgrūtāk. Un tā drāma tā kā bija līdz pēdējiem brīdiem vilkās. Bet uzdevums vēl nav izpildīts lielais. Nu, lielais uzdevums ir priekšā, bet jā, šitie soļi līdz tam arī bija tā diezgan prasīja daudz, jā. Nu, tā jau ir, ka tas lielais ieguldītais darbs kaut kādā brīdī atmaksājas. Skatoties uz to, ka tu beidzot sagaidīji savu ceļazīmi, tu vari nosaukt kaut kādu. Varbūt tā ir Pjončena, ar 4. Vietu tu jau to nopelnīji. Varbūt tas ir kaut kādā šajā sezonā vai iepriekšējā sezonā kaut kāds brīdis, kas tev ir ļoti grūts brīdis, ko tu pats esi pārvarējis, kā tev liekas, kas ir tas iemesls, kāpēc tu izcīnīji to ceļazīmi? Ja godīgi, man jau, tā kā iekšēji es vēl biju domājis, ka, ka šoreiz tiešām nebūs, un jo man vienkārši negāja, tā kā pašam gāja, tā kā grūti, un tā kā mazlietiņa trūka sportiskās veiksmes, un tā kā tiešām nesalikās, un man bija pēdējais slidojums, pēdējā iespēja to izdarīt, un es nezinu, kā man tas izdevās, jo es pēc Man pirmo reizi mūžā bija tāda sajūta, ka esmu izlietis pilnīgi visu uz ledu. Tas bija tāds sausiņš pēc finiša. Visa tā emocionālā bagāža, kas bija sakrājusies, viņa pēc tam tā kā kārš un namiņš vienkārši sabruka. Un es biju asarās īstā ģertuvē, jo es pats pat neticēju, ka man tas izdevās pie tās dienas, kas man bija tāds, tāds riktīgi trillers. Varbūt tāda analoģija ir, tu var iedomāties basketbola spēlē pēdējās sekundes izšķirošais metiens, un tu kaut kā bez mazvēja kritienā viņu veic, un viņš iekrīt iekšā. Un tā kā tāda absolūta, jā, man bija pat sajūta, kas būtu vinnējis olimpiādi tajā brīdī, lai cik tas arī stulbi neizklausītos, bet jā, tas bija tāds emocionāli amerikāņu kalniņu. No pilnīgākās no izmisuma uz tādu uzvaras sajūtu. Un šobrīd tam visam, ko tu izgājis cauri, jābrauc uz olimpiādi, kā tu, cik tu vispār fiziski esi gatavs, cik mentāli tu esi gatavs, teorētiski neviens no tevis negaida medaļu, tu brauc, tu esi ielicis pēdējā vilcienā, kā tu pats noskaņojies un ko tu pats sevis kādu uzstādījumu uzlicis? Jā, es šīs olimpiskās spēles noteikti vēlos izbaudīt, ar, cik tas būs iespējams, ar visiem ierobežojumiem. Un es domāju, ka mana tāda galvenā disciplīna ir masu starts, kurā es esmu tāds kā melnais zirdziņš. Un pie tādas viltīgas taktikas, es domāju, ka ir iespējams... Jā, rezultāts varbūt dažāds, varbūt gan uzvara, gan zaudējums, tāpēc tā disciplīna tāda maz prognozējuma, bet jā, šīs noteikti būs pēdējās olimpiskās spēles, tā kā es no sevis izdarīšu visu, un man varbūt šī dalība ir tāda, jā, arī tāda goda lieta, un pēc atgošanās no traumas, un tā ir tā kā tāds kā liela dāvana. Klau, Harald, skatoties, varbūt līdz vakardienai vēl bija kā rezervists Latvijas delegācijā. Tajā pašā laikā vai tu jau piedalījies kaut kādās attālinātās sapulcēs, kas bija, kur sportistiem ir dažādi norādījumi par to, kas būs, ar ko būs jārēķinās Ķīnā? Jā, mums bija video konference, kurā apmēram izstāstīja, kas un kā. Protams, tur ir ļoti daudz jāpildusētas aplikācijas un testi būs un tāda ņemšanās nepajokam.
Nu jā, nu šobrīd ar Ķīnu saistībā, es vēl nesen šorīt vienu rakstu lasīju, ka ir kaut kādas starptautiskas organizācijas, kas aicina gan sportistus, gan visu delegāciju pārstāvis neļaut Ķīnai nomazgāties no savām cilvēktiesību pārkāpjiem un tā tālāk ar šo skaisto spēļu no organizēšanu. Tajā pašā laikā es dzirdēju nedēļas sākumā arī no viena Latvijas delegācijas pārstāvis sportista, to, ka Latvijas sportisti ir aicināti tā kā, nu, nekomentēt ne tur Ķīnas notikumus, ne iekšējās komandas lietas. Tā ir bijis arī pirms citām spēlēm, ka labāk sportistiem šādas lietas nekomentēt? Nu, es laikam iestāšos par vārdu brīvību, bet jāņem arī tas, nu, ja tam ir sekas, vai tas tomēr ir tā vērts kaut ko teikt tajā brīdī, tad, kad tev ir kaut kāds ļoti atbildīgs starts priekšā, un vai tas, tā, nu, skatoties, kā tas rezonēs, vai tas, ja pēc tam ir kaut kāda ņemšanās atkal, ka tas paņems vienkārši daudz spēkus un laiku, un tas varētu būt liekas, un es domāju, mums kā sportistiem mēs tomēr braucam ar savu mērķi, un kaut kāda politika, tā ir tiešām jānoliek tajā brīdī malā, un varbūt pēc spēlēm tur var tikai izteikties, kā tu vēlies, bet Omska spēja laikā, es domāju, ka primāri jādomā par savu startu, un tas ir pats galvenais. Tev no 1500 metriem līdz masu startam ir ļoti ilgs laiks. Nu, mēs jau redzējām kadru šeit no Pjončanas, kur tev bija gan skateboards līdz, gan velospēc, ar ko tu var braukt pa pilsētu, uztaisīt treniņu. Šobrīd laikam tādas lietas nebūs, tāda opcija. Okay, varbūt tu varēsi iziet olimpiskajā ciematā, pabraukt ar longboardu, bet kā tu domā pavadīt visu tās, nu, gandrīz divas nedēļas? Tas būs jāskatās pēc iespējām, kāds mums būs. Neesmu arī iepazinies ar olimpisko ciematu. Tā kā es domāju, ka visiem sportistiem būs tā vienādi apstākļi un kaut kā būs jāpielāgojas. Bet es domāju, ka pēdējā laikā, pēdējos gados, mēs arī esam daudz iemācījušies paciesties, paciest, jā, sadzīvot ar ierobežojumiem. Tā kā, es domāju, ka, nu, man tā problēma nebūs, un jā, kaut kā jau izdzīvošu tās divas nedēļas vai trīs. Nu, esmu dzirdējis, jā, kā arī Latvijas sportisti šobrīd pat ir tādi, kas dzīvo atsevišķi, lai arī Latvijā atrodas, bet dzīvo viesnīcā, lai nebūtu kontaktā kaut vai ar saviem bērniem, kuri var no bērndārza vai no skolas atnest vīrusu. Tā kā visu ļoti nopietni tu pievērš uzmanību tam, lai šajā brīdī, svarīgajā brīdī, kad tu var aizbraukt uz olimpiādu pilnībā vesels un nesaslims. Kā vispār atrast lidošanā COVID-19 ietekmēs varbūt to elites grupu, vai ir kādi sportisti, kas ir cietuši, vai visi tomēr arī ir super, super izolēti un gatavojas olimpiādē? Jā, arī šeit Vācijā, kur es esmu, ir saslimšanas gadījumi, arī kolēģi, un varētu teikt, ka izlīdzu savu radetes aci un noturējos, un tiešām ievēroju tādu arī tā kā izolēšanos, respektīvi treniņos nečupojos, ievēroju distanci un arī svaru zālēju viens pats. Lai tikai mazinātu iespēju inficēties, un, jo tas vīrus, protams, ka nav redzams, nav sataustāms, bet viņš ir te pat kaut kur, un tāpēc tiešām ir tā, ka ir, nu, maksimāli viss jādara, lai izvairītos no iespējamiem kontaktiem, un tā kā ir jādzīvot tādā jau tā kā izolācijā. Pašā noslēgumā pavisam īsts novēlējums no trīs lietām. Divas lietas pēc mūsu sarunas man ir skaidrs. Tātad izbaudīt, otrs ir veselība. Kas ir trešā lieta, ko novēlē? Laikam sportisko veiksmē šogad vajag, jo tā kā man gāja līdz šim, bija baigi smagi un gribēs, lai mazliet uzspīd. Nu, tad, lai izdodās, lai arī sportiskā veiksme un izdodas pārsteigt. Paldies, Haraldu! Lai poršas olimpiskās spēles Haralds Silovs tātad gatavojas 4. Olimpiskajām